Balstvalodas centra pārbaudē atklājies, ka 4 Daugavpils izglītības pārvaldes grāmatveži nepārzina valsts valodu nepieciešamajā līmenī. Pagaidām viņi darbu turpina. Pārbaude pārvaldē sākās pēc saņemtas sūdzības. Un par to plašāk stāsta Dinija Emiljānova. Uz sūdzības pamata Balstvalodas centrs pirms pāris mēnešiem devās pārbaudē uz Daugavpils izglītības pārvaldi. Vērtētas grāmatveža prasmes un atklājies, 4 tās ir nepietiekamas. Personas administratīvi sodītas. Tas, kas notiek, piemēram, šādā iestādē ar šiem te darbiniekiem, tas ir tieši atkarīgs no attiecīgās iestādes vadības, kādus pasākumus viņi īstenos, vai viņi turpinās strādāt, vai viņiem būs rīkojums, piemēram, iziet apmācību, lai uzlabotu savas valsts valodas prasmes. Daugavpilī grāmatvežiem dots laiks līdz novembra beigām uzlabot prasmes un to pierādīt. Es domāju, ka laiki, kad darba devējam jāsāp galvai par to, ka viņam darbinieki neprot valodu, tā kā būtu jābeidzas vienreiz. Tad, ja kāds no šiem 4 līdz novembrim nebūs apguvis latviešu valodu nepieciešamā līmenī? Nu, tad uz redzēšanos, jā. Pārbaudes rezultāti nav bijis pārsteigums. Pienākuma veikšanai viņa zināšanu apjoma pietika, ja? bet mēs zinājām, ka tas tā ir. Visi 4 cilvēki ir pirms pensijas vecumā, un tāpēc, nu, cik varēja, tik mācījās, cik varējām, tik atbalstījām, nu, jau savu galvu jau neuzliks. Pārvaldes vadītāja pauš pārliecību, ka ja pārbaudītu citus darbiniekus, piemēram metodiķus, pārmetumu nebūtu. Sodītie grāmatveži, veicot datu ievadi, ikdienā ar skolu darbiniekiem viņi nekomunicē. Viņus pārvaldē nesastapām, bet kolēģi, kam ikdienā gan jākomunicē ar skolu darbiniekiem, stāsta, ka dažkārt sarunu tehniskais darbinieks vai pat pedagogs uzsāk krievu valodā. Nu, ir mums arī deputāti, kuri latviski nemāk runāt. Viņi kaut ko tur mēģina boksterēt, bet nu, nemāk. Nu, kaut kādā tur pamata līmenī kaut ko māk izteikties, bet pāriet viegli, kā mēs latvieši pārējām uz krievu valodu, viņiem ir problēma. Daugavpils bērnu dārzos šogad darbu neturpinās vairāki pirmskolas pedagogi tieši nepietiekamu valsts valodas prasmju dēļ. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.